Kā top eiro banknotes? Eiro banknotēm visās eirozonas valstīs ir vienots dizains. Vispirms tika izstrādāti kopējie noteikumi – papīra naudas nomināla vērtības, banknošu izmēri, izmantojamais papīrs. Banknotes parasti izgato ar lielāku nominālu vērtību nekā monētas, jo papīra naudas zīmēs var iestrādāt sarežģītākus pretviltošanas elementus. Banknošu dizainu izvēlējās eirozonas valstīs organizētā aptaujā. Sabiedrības izvēlētais mākslinieks sadarbībā ar tipogrāfiju speciālistiem izstrādāja banknošu dizainu vissīkākajās detaļās, jo banknošu ražošana ir tehnoloģiski sarežģīts process, kas prasa augstu drošības līmeni. Banknotes ražošanas ceļš sākas papīra fabrikā. Atšķirībā no celulozes papīra, uz kuru mēs ikdienā rakstām, naudas zīmju papīra izgatavošanā tiek izmantota kokvilna. Kokvilnas papīrs ir izturīgāks, un tas pagarina banknotes mūžu. Izgatavojot naudas papīru, tajā tiek iestrādāti vairāki pretviltošanas elementi. Tā ir pret gaismu saskatāma ūdenzīme, hologramma, metalizēta josla un īpašas šķiedras matiņi, kuri ultraviolētajā gaismā mirdz dažādās krāsās. Lielie naudas papīra ruļļi tiek sagriezti loksnēs un nogādāti tipogrāfijā. Tipogrāfijā banknotes iespiež vispirms offseta tehnikā, vienlaikus uz loksnes drukājot vairākus desmitus naudas zīmju. Arī šajā procesā banknotēs iestrādā pretviltošanas elementus. Kad naudas zīmju loksnes ir nožuvušas, atsevišķus dizaina elementus drukā reljefā rakstā dobspiedes tehnikā. Dažādu nominālu vērtību banknotēm ir atšķirīgi izmēri. Tās ir spilgtās krāsās un ar reljefiem iespiedumiem, kas palīdz vairadzīgajiem atpazīt banknotes. Visos ražošanas posmos banknotes tiek pakļautas stingrai kvalitātes kontrolei, pārbaudot gan ar īpašām iekārtām, gan izvērtējot izlases veidā. Izbrāķētās banknotes tipogrāfijā nekavējoties iznīcina. Kvalitatīvi nodrukātās naudas zīmju loksnes sagriež banknotēs, sakārto numuru secībā, iepako un sagatavo nosūtīšanai pasūtītājam. Kas atbild par eiro banknotēm? Eirozonā tikai Eiropas centrālajai bankai ir tiesības lemt par banknošu dizainu un atļaut laist apgrozībā naudas zīmes. Bet katras Eirozonas valsts centrālā banka pasūta savai tautsaimniecībai nepieciešamo naudas daudzumu. Latvijā eiro banknotes laiž apgrozībā, izņem no apgrozības, apstrādā un uzglabā Latvijas banka. Eiro banknošu dizainu 1996. Gadā izvēlējās visā eirozonā organizētā konkursā. Tajā uzvarēja dizaina piedāvājums, kas risināja tēmu Eiropas gadsimti un stili. Banknotēs attēloti 7 Eiropas arhitektūras stili – antīkais periods, romānika, gotika, renesanse, baroks un rokoko, 19. Gadsimta tērauda un stikla arhitektūra un 20. Gadsimta arhitektūra. Visās banknotēs redzams Eiropas Savienības karogs, 12 zvaigžņu un Eiropas ģeogrāfiskais attēls. Šie tēli, kā arī arhitektūras elementi, logi, vārtejas un tilti simbolizē Eiropas vienotības, atvērtības un nepārtrauktas attīstības ideju. Jaunajās Eiropas sērijas banknotēs, kuras izmanto kopš 2013. Gada, saglabāts iepriekšējais dizains, bet, lai tās būtu labāk pasargātas no viltošanas, modernizēti pretviltošanas elementi, mainīta ūdenzīme, kurā redzams grieķu mitoloģijas tēla Eiropas portrets. Eiro banknošu drukāšana uzticēta 12 Eiropas valstu tipogrāfijām, kuras piedalās Eirozonas valstu izsludinātajos konkursos par banknošu tirāžu papildināšanu. Vislielāko apjomu nodrošina Vācijas, Itālijas, Francijas un Spānijas naudas spiestuves.